Viena no visvairāk apspriestajām ziņām šodien saistīta ar valdības ieceri samazināt pievienotās vērtības un iedzīvotāju ienākumu nodokli par 1%. Šāda iespēja apspriesta premjera vadītajā reformu vadības grupā, kur gan nācās secināt, ka vienot atbalsts tam nav. Šobrīd man studijā ir pievienojusies kolēģi Liena Barise. Viņa par plānotajām izmaiņām un to vērtējumu pastāstīs vairāk. Sveika, Liena! Sveiks, Arne, labvakar, skatītāji! Plānotās nodokļu izmaiņas reformu vadības grupā šodien apsprieda diezgan plašā pulkā. Darba devēji, ņēmēji un tirgotāji pārstāvi vislielākās cerības liek uz iedzīvotāju ienākuma nodokļa samazināšanu. Finanšu ministrijas ieskatā samazinājumam jābūt pakāpeniskam. 1% nākamgad būtu tikai sākums. Pēc tam nodokli varētu samazināt straujāk līdz 3 gadu laikā panāktu 5% samazinājumu. Optimistiskāks scenārijs paredz 9% samazinājumu. Tāpat Finanšu ministrija piedāvā palielināt ar nodokli neapliekamo minimumu no 45 līdz 60 latiem. Jāteic, ka uzklausot piedāvājumu tika izteikti gan atzinības vārdi, gan vilšanās. Piemēram, darba devēji uzskata, ka nodokļa samazināšanas temps būs par lēnu. Turpinājumā daži viedokļi par šo jautājumu. Šobrīd, kā zināms, darbaspēka nodokļu sloks Latvijā ir lielāks nekā tiksim, citās Baltijas valstīs, un ar šiem soļiem mēs ceram, ka tas uzlabosies. Vēl ļoti svarīgi ir tas īstenībā, ka mēs varam precīzi iedot solījumu un redzējumu tam, ka arī uzņēmēji, gan vietējie, gan arī investori redz, ka Latvija iet uz redzamu darbaspēka nodokļu samazināšanu. Mēs tomēr teicām, ka šim tempam jābūt straujākam, lai būtu kaut kāda jēga un tā būtu reforma, jo pamatā jau mums galvenais vajag izlīdzināt Baltijas līmenī, lai mēs varētu konkurēt Baltijas līmenī. Runājot par pievienotās vērtības nodokli, to plānots jau no 1. jūlija samazināt no 22 līdz 21%. Šāds PVN likmes samazinājums šogad no budžeta prasītu 16,5 miljonus latu, bet nākamgad 40,5 miljonus. Taču pozitīvais iegūms pēc Finanšu ministrijas domām būtu inflācijas samazināšanās. Pārtikas tirgotāji gan nesola, ka cenu samazinājumu jutīs arī pircēji, un kā sarunā ar mani atzina Latvijas pārtika tirgotājas asociācijas izpilddirektors Noris Krūzītis, viņš baidās, ka jūlijā pircējus sagaida vilšanās. Turpinājumā viņa viedoklis. Mums preces ir ar ļoti nelielu cenu, un 1% samazinājums tā būtiski to preču cenu, produktu cenu nesamazina. Tāpēc mēs nācam ar iniciatīvu, ka labāk samazināt PVN likmi konkrētām preču grupām, kā pienam, maizei, svaigiem augļiem un dārziņiem, gaļai, un ar iespaidīgi, teiksim tā, ar tādu radikālu likmi līdz 12%, lai mēs varētu tā būtiski redzēt šo cenu izmaiņas arī plauktos. Vien piebildīšu, ka diskusijas par nodokļu samazināšanu vēl nav galā. Premjers solīja ņemt vērā arī iebildumus un valdībā pie šī jautājuma atgriezties tuvāko nedēļu laikā. Arni? Paldies, Liena, par šo ieskatu valdības plānos un